Sveicināti fotodraugi! Mani sauc Ritvars Puets, es esmu viens no Fotorentis fotogrāfiem, un šonedēļ mūsu jaunums fórumā ir nedēļas apskats. Kas tas tāds ir? Nedēļas apskatā jūs varat iesūtīt savas bildes, un es dalīšos ar savu pieredzi ar jums. Es izvērtēšu kompozīciju, krāsas, kas varētu tikt darīt labāks vai sliktāks, vai jau viss ir burvīgi, un nedēļas beigās jūs varēsiet droši apskatīties to ar citiem lietotājiem. Un lūk, kā tas notiks. Kā tad notiks mūsu bilžu apskats? Šoreiz par piemēru paņemu 3 savas diezgan vecas bildes, kuras varu droši kritizēt, pateikt, kas ir labs, kas ir slikts. Tātad mēs redzam 3 bildes: sniegs, pīle, debesis. Sāksim ar pirmo sniegpārsliņu. Bildē ir notverts burvīgs moments ar sniegpārsliņu, kura ir ļoti smuka, bet kas zūd? Zūd mūsu uzmanība sniegpārsliņai. Līdz ar to gribētos ciešāku kadru, lai mūsu acs vienkārši uzreiz aiziet uz to sniegpārsliņu. Burvīgs skats, vai ne? Uzreiz detaļas. Un ko vēl gribētos izdarīt, ko ieteikt pašam sev, lai ēnas izceltu gaišo? Var pievienot nedaudz kontrasta un var nedaudz tumšākas ēnas. Atkal vēl ko es sev pateiktu. Tā, sniegs ir dzeltens, tas nav visai smuki. Balto balansu varētu nobīdīt bišķi uz zilā pusi, un arī gaišās varētu nedaudz pacelt, lai gaišās aiziet. Un melnās ir melnās. Kāda nedaudz gaišāk. Nu, lūk, tāda bilde man patiktu agrāk vairāk. Un virzāmies tālāk. Pīle. Burvīga bilde. Viss, kas vajadzīgs kadrā ir. Bet kā to varētu padarīt labāku? Atkal paskatīsimies, kā varētu novirzīt skatītāju uzmanību uz pīli. Mēs redzam, ka kadrējumā objekts ir gandrīz vai centrā, un pīles aci arī ir centrā. Mēs ieraugam aci, un var teikt, kadrs paliek diezgan garlaicīgs. Līdz ar to novirzīsim pīli nedaudz no centra. Kā mēs redzam, viņa aiziet nedaudz no centra, novirzās pēc zelta likuma uz kadra sānu. Un bilde jau paliek interesantāk. Mēs ieraugam pīli. Tā ir nedaudz novirzīta no centra. Apskatām, ko viņa dara, tā teikt, un apskatām arī pārējo kadru. Uz doto brīdi es neiedziļināšos sīkāk, jo tās ir manas bildes, un varbūt nevisai adekvāti vai nevisai pareizi man sāktu tās kritizēt. Un tās ir diezgan manas vecas bildes arī. Paskatīsimies trešo bildi uz šodiendienas parauga beigām, kas šeit varētu būt darīts labāk. Mēs redzam, ka es uzmanību piemērsu tieši debesīm. Un atgriežam detaļas vairāk mazāk. Ne tik daudz, lai neredzētu, ka visas detaļas ir izdegušas. Bet kas tad notika? Nodega visas manas tumšās daļas. Vajadzētu atgriezt ēnas. Un nedaudz pievienot kontrastu, lai noslēptu, ka tās bija vilkas ārā. Un kas vēl šajā kadrā varētu būt interesantāks? Ja kadrs tiktu nedaudz kadrēts, teiksim tā, šādi, lai horizonts ir vairāk mazāk taisns, un kas man vairāk patiktu? Man patiktu šaurāks krops, teiksim, apmēram šāds, lai bilde izskatītos vairāk panorāmiski. Mēs redzam, ka bildē ir neliels saules zakīts iezadzies, jo, laikam, tieši saulē bildē, līdz ar to ēnas tādas aizdomīgas tai pusē. Un uz šodien tas arī viss. Es gribētu dalīties ar savu fotopieredzi, un jums, protams, būs daudz un dažādas interesantas bildes, kuras varētu padarīt vēl interesantākas. Gaidu jūsu bildes. Visu labu!